Karsts laiks, ilga gaidīšana un vienaldzība pret vidi ir galvenie iemesli, kādēļ ceļmala pie Latvijas robežas ir piebārstīta ar atkritumiem. Īpaši kritiska situācija ir Latvijas-Krievijas pierobežā Ludzas novadā blakus robežu kontrolas punktam Grebiņeva. Atbildīgi apgalvo, ka seko likumam un apdraudējumu videi nesaredz. Turpina Ausmas Sprukta Kozulu no Latgales reģionālās televīzijas. Pārtikas produktu atliekas, lietotas higiēnas preces un apgāzušās automašīnas vai to detaļas. Šāda aina paveras šosies ceļa malās, tuvojoties Latvijas-Krievijas pierobežai. Grebņevā veidojas automašīnu rinda un cilvēki tajā pavada 2-3 diennaktis. Šodien mums būs grieķka, stušonka i kurica. Šodien mums būs grieķa ar gaļas sautējuma konserviem un visu to arī apcepsim. Apbēdina, ka ir tāda rinda un ilgi jāstāv, bet es saprotu, ka tas nav atkarīgs no jūsu valsts un robežsargiem, bet no Krievijas. Braucam uz okupēto teritoriju, uz mājām. Lai cik nebūtu smagi, tur ir ģimene, mūsu vecāki. Te sēž dažādu nacionalitāšu un mentalitāšu cilvēki. Var paskatīties, kā kurš uzvedas. Vai sakop savu apkārtni, vai piecūko un pašu plēt tur, kur pagadās. Polijā cilvēki ir daudz tīrīgāki un vide ir daudz zaļāka. Strīdā namnoha čišķi. Sūdzības par atkritumu kalniem tieši Grebņemas pusē valsts vides dienas no iedzīvotājiem vai pašvaldības šogad nav saņēmis. Speciālisti gan piekrīt, ka skats nav patīkams, tomēr apdraudējuma dabai nēsot. Kad liela kravas mašīnu plūsma, liela fizisko personu robežu šķērsojošo plūsma ir novērojami īslaicīgi atkritumu apsaimniekošanas traucējumi šinī joslā. Institūcijas, kuras atbildīgas par konkrētajiem ceļa posmiem, sūta žurnālistus cita pie citas par atbildību un paveikto sniedzot atbildes rakstiski. Latvijas valsts ceļa pārziņā atrodas 0,76 līdz 2,90 km. Ceļa nodalījuma josla tiek kopta vienu reizi, tolešu kopšana notiek divreiz nedēļā. Sadzīves atkritumu konteineru izvešana vienreiz nedēļā ir izvietotas 12 toaletes un 11 konteineri. Šīs nedēļas sākumā teritorija ir apsekota un situācija bija apmierinoša. Vēršam uzmanību, ka ceļa A13 posms no 0,0 līdz 0,76 km ir VAS valsts nekustamie īpašumi pārziņā, Ceļu aizsargjosla ir satiksmes ministrijas pārziņā. Lai iegūtu precīzāku informāciju par konkrēto situāciju un risinājumiem, lūdzam vērsties pie attiecīgajām institūcijām. Savukārt valsts vides dienests izvērtējis, ka uzņēmumi, kas veic atkritumu un infrastruktūras apsaimniekošanu, ievēro likumā noteikto kārtību un pārkāpumu nav. Sezonas beigās Latvijas valsts ceļi savu nodalījuma joslu un attiecīgi robežkontroles punktos arī ir savi apsaimniekotāji. Viss tiek sakārtots un no vides aizsardzības viedokļa mums īpašu iebildumu nav. Iedzīvotāji aicināti ziņot par atkritumu un piemēslošanas problēmām zvanot uz informatīvo tālruni 800055555 vai izmantojot vides SOS aplikāciju viedierīcēs. Ausmas Sprukta Kozule, Vitālijs Dudarenoks, Latgales reģionālā televīzija.